receptes. Lēciens ar izpletni, 2 tāflīdes šokolādes, 350 grami vodkas ar alu, stundu ilgs skrējiens pret kalnu un lejā, novembrī stāvēt uz dzelzceļa tilta, tālai vējš tieši sejā, 5 milzīgas kafijas krūzes Belmondo skaldīt malku, nomazgāt arī kaimiņu logus, aizbraukt uz Ņujorku un no metro mēģināt zvanīt uz valku, uzkāpt Tatros, lai uzpīpētu, klausīties smago metālu, sarakstīt 12 mīlas romāns un 2 dzejojas dejot ar svešiniekiem, Glāzgavas bārā un pēc tam vienai tikt mājās, izkauties Dublinas krogā, iekniept naktsmājaņas māsiņai gurnā, radīt jaunu tomātu šķirni, iet 3 reizes nedēļā pirtī, taisīt remontu vienam pašam, ēst zāli kopā ar kaķi, paskatīties, kas būs, noiet 200 km un attapties tumšā mežā, lasīt visu, kas nekustas, 7. Dienā skaļā balsī, atvērt aizkars, ja pretī policiju un papliko dejot istabā valsi. Atkal iedzert, pīpēt un skriet, kad tas vairs nelīdzēs, būs jāsāk skūties, jāpelna nauda un jāatver konts. Bet var arī iemīlēties. Bet tas ir ļoti vecs dzejolis, un es vairs ar viņu nevaru to identifikāciju atrast. Ai, ai, ai. Labi, labi. Es kaut kā atrāku.